Ditei ar divi te. Vēls paldies, kad atliekat laiku šim nākamajam līmenim, kur es gribu piedāvāt, aplēst. Mans vārds ir Dita Rietumis, redzu jaunas sejas, un esmu valdes locekla Latviešu biedrībā, un man ir arī maģistra grāds ekonomikā no Stokholmas universitātes, un esmu 20 gadus Zviedrijā nodzīvojusi, un vienkārši tīri zinātniski pienācu pie secinājuma, kad sakārtot finansiālo sistēmu var tikai atgriežoties pie pamatiedzīvotāju tiesībām. Un es esmu sistēmiska zinātniece, man ir ofises zinātņu akadēmijā 11. stāvā, 17. kabinetā. Un vēl ir arī Free Latvia video kanāli, tā kā tur var redzēt visus manus video parasti, izņemot tos, kurus cilvēki nevēlas publicēt. Un tur ir pārpēc 2000. Tā kā man darbība var ļoti labi dokumentēta ir, un jūs varat redzēt, ko es esmu darījusi. Tāpat tās Radioactive BSR kanāls pastāv. Un šogad es esmu izveikusi pati, viena pati, četras konferences noorganizējusi, nedēļu ilgas. Vienu angliski, vienu latviski, vienu krieviski, un no 1. līdz 7. decembrim es organizēju konferences Zviedrijā, kur man ir ļoti profesionāli cilvēki. Un tēma ir atomkara sistēma kriminalizācija, un finansiālā sistēma ir viena no tām. Un mēs jau esam nokriminalizējuši šīs sistēmas, un mēs esam, lai to izdarīt, ir Latviešu goda tiesa, izveidot pie Latviešu biedrības, kura kriminalizē nevis cilvēkus, bet korporācijas, kuras piedalās genocidālu sistēmu izveidē. Bet un līdz ar to, ka šobrīd arī trešā pasaules kara kurināšanas laiks, šī tēma ir ļoti aktualizējusies un ļoti atsaucīgi cilvēki ir un ļoti dabiski tas ir. Ja? Kad, ja šādas sistēmas ir, kuras pakļauj mūsu atomkara riskam un finansiālam genocīdam, tad viņas jāmaina. Tie ir zinātniski. Diemžēl Zinātņu akadēmija Latvijā ir korumpēta un absolūti ar to nav strādājusi, bet teikšu jums tā, ka nu, mēs esam izstrādājuši metodiku, ar kuru ļoti mīļu un mierīgi par visu uzlabot. Un esmu šobrīd atnākusi šurp taisni tāpēc, kad es redzu Krājaizdevu apvienības, Krājaizdevu sabiedrību apvienību, kā būtisko taisnu struktūru, kurā vienīgā varētu pacelt šo uzdevumu. Un tas ir tas starpposms starp valsti, un pamatiedzīvotājiem un remigrāciju uz mirstošiem laukiem. Un lieta ir tāda, kad mēs esam izveidojuši, atjaunojuši seno pamatiedzīvotāju naudas vienību un vērtspapīrus. Šobrīd mēs esam vērtspapīru stadijā, kad šeit pastāv šie vērtspapīri. Šis ir tāds neizdevies eksemplārs, ko es varu pasūtīt atkārt jums aplūkot. Bet tā lieta ir tāda, ka šis koka vērtspapīrs tādi tika līdzīgi izmantoti tūkstošiem gadu visā Eiropā. Es pirmo reizi ieraudzīju viņu Anglijā Nacionālajā muzejā. Viņš bija lielāks un savādāks. Šito mēs paši izdomājām radoši. Bet vēl 100 gadu atpakaļ Austrijā un Šveicē viņi bija visbūtiskākie nekustamo īpašumu darījumu liecinieki. Un kā tad viņš darbojas? Viņš darbojas uz tā principa, kad ir kāds koka priekšmets, kuru sašķeļ. Un tajā šķēluma vietā nenotiek nekādas līpēšana, viņš burtiski nenoviltojams līdz ar to ir. Ja? Jo šis ir ievas zars, un viņš arī brīnišķīgi smaržo, un šeit ir visāda veida dzimtas zīme iegravēta iekšā, un te ir darījuma partneri, un te ir grāmatvedības numurs dzimtas grāmatvedībā šim darījumam, ja, kas šeit ir piefiksēts. Šinī pusē ar Romas cipariem ir uzrakstīts darījuma summa, un darījuma vienība, kuru mēs paši emitējam, kā pamatiedzīvotāji saucās, ir. Īri. Nu, naudiņas nav, bet īriņi ir.
Un tas arī ir dabas likums, visdabiskākais, tas ir dieva dabas likuma pamats, kad dabā visu var viegli iegūt. Daba ir pašpietiekoša. Un tāpat tās arī cilvēku darba augļu apmaiņas līdzeklis ir viegli iegūstams katrai dzimtai. Ja grāmatvedība pati dzimti labi sakārto un vairākas dzimtas kopā, tad arī kontrolē mazāku vienību apriti vēlāk, kad pieslēgsimies. Un vairākas dzimtas pārstāv, kā mūsu senčiem bija ķēniņi. Un tās tie cilvēki, kurām dzimta uzticās un kuru kompetenci ir pārbaudīta un izglītība viņiem ir sniegta šajā jomā, tā ir ķēniņa izglītība arī. Un tas mūsu senčiem bija viss, un tās dzimtas līdz ar to kļūst aizstāvētas. Un vara pieder tautai, tātad nauda pieder tautai. Šobrīd šis jautājums nav sakārtots un naudas pārvalde neatrodas tautas ziņā. To var zinātniski pierādīt trīs šaha kājienos. Diemžēl mēs pie tā neesam ķērušies un ir laiks to darīt. Un tātad, kas notiek? Notiek jauna naudas vienības izveide. Latvijas īri, lira. Viņa tāda naudas vienība nav. Vēl piefiksēta valūtu sarakstā, bet nosaukums lira ir ļoti pazīstams, viņš gan Vatikānā, gan Izraēlā liras lieto, un kaut kā interesanti sanāk, ka mums tie iriņi ir. Vatikāns lieto eiro. Kā lūdzu? Vatikāns tagad lieto eiro. Nu, bet jebkurā gadījumā lira ir ļoti, ļoti jau tāds nu, sakrāli iestrādāts. Vārds, bet nav piefiksēts valūtu nosaukumā, un to tad mēs varētu izdarīt, ja mums izdosies sadarboties. Un tās ir dzimtu kooperatīvi, tie tad ir reģionālie kooperatīvi arī. Varbūt var izdosīt, kādas funkcionē. Viņi varētu būt arī ne tikai asins dzimtu kooperatīvi, viņi varētu būt kaut kādas sociālās dzimtas, kaut kādas reģionālās dzimtas, kaut kādas profesionālās dzimtas. Tur varētu būt versijas, ja? Bet, piemēram, šeit jau esam iesnieguši tādu īru Centrālbankai, Latvijas Centrālbankai tika nosūtīts šis dokuments, ko Latvijas Banka pieņēma. Var apskatīties, kas viņi parakstīs? Ceru, ka nekā ir. Nē, šeit ir arī atbildīt, es domāju, tur vēl redzēt atbildīt. Atbildi, jo. Tas būtu pat labāk. Tur garlaicīgi, tur galīgi nekā laba nav. Tur jau, protams, viss ir ļoti primitīvi, necilvēcīgi, vai ne? Bet jebkurā gadījumā tas jautājums ir tāds. Varbūt tās pagaidas, man priekš nolasīšu, ko es gribēju stāstīt video, ja? Bet man arī nav laika divreiz taisīt video. Un vārdu sakot, te paskaidrojot, kāds praktiski funkcionē, šeit ir aprakstīts šajā pārskaitījuma aprakstā, kas iesniegts ir Centrālbankā. Tātad 19. oktobrs, 12.015. gads, jo pamatie dzīvotāji šeit ir dzīvojuši vismaz 12.000 gadu. Latvijas Republikas Centrālbankai pārskaitījums. Ikgadējā dzimtas gada iztikas un saimniecības darbības līdzekļu pārskaitas darbība. Risinot mākslīgā naudas deficīta genocidālās sekas, godzemes dzimta ķēniņiem, godinam dzimtas dzīvei, balstoties uz satversmes otro pantu, un ANO pamatiedzīvotāju tiesību deklarācija veic sekojošu pārskaitījumu. Ar šo Latvijas pamatiedzīvotāju godinam dzimtas grāmatvedībā ieriģistrēto koka vērtspapīru numuru 9, pārskaitam jums skaidrs naudas maksāšanas līdzekli ar vērtību 111 īriņu, kas konvertējams attiecībā viens īriņš vienība atbilst 1 eiro. Īriņas poguļbrālis atrodas glabāšanā dzimtas grāmatvedībā. Šis ir izsenis pamatiedzīvotāja lietots darba augļu apmaiņas līdzeklis un ir atjaunots saskaņā ar ANO pamatiedzīvotāja tiesību deklarāciju, kuru Latvija pieņēma 2007. gada 13. septembrī. Šis pārskaitījums ir ikgadējā dzimtas gada iztiks un saimnieciskās darbības līdzekļu pārskaits darbība. Godnam dzimtam ir aprēķinājis, ka gada laikā tās 15 ļaudis rada vērtību, sniegumu savas dzimtas locekļiem un Latvijas pilsoņiem, kā arī visai zemeslodes dzīvās vidas aizsardzībai, pieticīgi rēķinot vismaz 345 tūkstoši eiro apmērā. Izdevumi šī devuma sniegšanai sasniedz tikai 111 eiro. Lai nodrošinātu dzimtas darbu, rīkojumu jūs konvertēt šo koka vērtspapīru uz tā vērtību eiro un ieskaitīt 111 eiro Latviešu biedrības kontā, bankā Citadel ar atsaucu dzimtu komisijas godinama dzimtai un konta info atrodas tur un tur.
Nu, un tad ir attiecīgi paraksts. Lūdzu. Un, vārds sakot, Latvijas bankas eirosistēmas, kas, protams, nav Latvijai lojāla banka, bet gan pārvaldīta no Vašingtonas. Mēs viņu neviens vispār nespēja ietekmēt šinī valstī. Un, tātad, viņas atbildi 26. oktobrī 2015. Gadā par iesniegumu, tātad nevis par pārskaitījumu, bet par iesniegumu. Ļoti cienījumā Dits Rietums kundze, tāda apsaukāšanos es ciest nevaru kundze, es esmu saimniec, nevienam netaisos uzkundzēties. Tātad, atbildot uz jūsu iesniegumu, kas Latvijas bankā saņemts tādā un tādā oktobrī, Latvijas banka saskaņā ar iesniegumu likuma 4. Panta 1. Daļa informē, ka atbilstoši likumam par Latvijas banku, kurā noteikts Latvijas bankas funkcijas un uzdevumi, Latvijas bankas kompetencē neietilpst jūsu iesniegumā minētā jautājuma izskatīšana. No iesnieguma būtības nav iespējams noteikt arī kompetento iestādi, kuras izskatīšanai būtu pārsūtāms jūsu iesniegums. Ar patiesu cieņu Latvijas valsts bankas priekšsēdētājs M. Kālis. Un Solovjakovs ir sagatavojis šo dokumentu. Nu, protams, napaciņu, kur viņi tādi ir ieraudzīgi, nu, brīnījās, bet, nu... Dīķi ir sakvainis, tu beigas, Nē, es esmu šobrīd... Bet mani īstenībā jautājums, bet kāpēc jūs kaut ko tādu nevēlētos darīt, piemēram, elektroniski un mūsdienās tās tur bitcoin iespējams un tādā veidā? Tas ir falsificējums un pamatiedzīvotāji nekontrolēts mehānisms. Kāpēc tu gribi eiro, ja tā nav nauda? Ja tev ir nauda, kāpēc tu gribi viņu apmainīt pret to, kas nav nauda? Protams, ka to arī var darīt dažādi, ja? Šitās ir viens no variantiem, kā to darīt. Šitas ir dziļāk, šitas, ja šī ir Latvijas centrāla banka, viņa nav acīm redzot Latvijas centrāla banka, ja? Nē, tagad es varu nodibināt mūsu pašu centrālu banku. Tavā rīcībā ir nauda, un tu gribi apmainīt viņu pret bezvērtīgu papīru. Kāpēc? Pret okupantu naudu viņi ir apmainīt, es sapratu. Nē, nu tas ir jābūt konvertējumai naudai. Protams, ka var darīt arī vienkārši bet tā, savu bet naudu. Bet eiro ir nevērtīga nauda. Jā, bet tas ir cits jautājums. Šis jautājums ir metodi, kā izmainīt, kā pastāvošo sistēmu dzimtām paņemt apakaļ savās rokās. Ja? Sadarbība ar valsti, un valsts vienkārši nokļūst atkal tautas rokās. Ja? Valsts jau negrib sadarbot. Šeit ir mehānisms izveidots, un protams, var taisīt arī savu papīra naudu un savu metālu naudu. To arī var darīt, bet šitas ir cita metode. Ja? Tur ir grūtības, lai to visu ieviest, ir nevis tehnoloģiski, bet psiholoģiski. Jā, tieši tā. Bet mums robežos ļoti aiziet. Viņiem ļoti patīk tā praktiskā lieta. Ja? Šitas ir tik forši pieejams visiem. Un patīkams darbiņš. Jā. Un uzreiz tu esi radījis miljonu, ja tev vajag. Ja? Ko pēdējo tu esi nopirkusi par šo naudiņu? Nu, vai apmainījusi pret ko? Šobrīd Zviedru dzīvokli. Tāpēc, kad es veidoju šo ķēniņu zemi starptautisku, jo man pašai ir visur starptautisks process. Tev Zviedrijā tagad ir dzīvoklis? Jā. Un kur Zviedrs lika šito? Privatizēt. Īstenībā droši vien, ka visu māju pirksim. Kur Zviedrs lika jūsu šitos? Tāds kociņus. Īriņus, tā. Tur ir ļoti forši. Tur īstenībā, ko es varu pateikt kameras priekšā, ka cilvēki, kuri no sākuma gribēja mums uzbrukt, pēc tam ienāca darba grupā, lai strādāt tālāk, lai juridiski izveidot šo mehānismu, lai varētu viņu strādāt. Viņš dabūja 100 000 īriņus. Ko viņš viņam dara? Nē, nu tas notiek tā. To var ir tālāk kā uz barteri, ja? Kāda cita dzimta, piemēram, dzimta, kurai pieder tās mājas. Viņu varbūt apmierina tas, ka mēs nosargājam Baltijas jūras reģionu no kodolatkrit un kapsētu celšanas, ja, tajā reģionā. Viņi var barter formā, jo tur sākas, kā jau es nolasīju tajā dokumentā, dzimtas devums un dzimtas patēriņa. Manas dzimtas devums ir 3 reizes lielāks vismaz nekā mans dzimtas patēriņa. Tāpēc, kad mans devums starptautiskajā darbā ir milzīgs, ja, un es tur varu dabūt cilvēkus, kuri vēlas sniegt kaut kādu pret barteri, ja, kā dzīvojamos īpašumus un tā tālāk. Bet tīri praktiski runājot par to, ko mēs varētu šeit Latvijā darīt, ja, tas ir vienkārši sākt, ja varētu tiešām sākt runāt par šo pašemitēto naudas līdzekli, ja, un par šīm dzimtām, tas jau būtu uz priekšu. Un es tagad uzstājos praktisku video, viņu var palaist apkārt un
tur ir vajadzīgs, kas ir vajadzīgs, var sakot. Ir vajadzīgs šis zīmodziņš, ar ko iesvilināt iriņā katrā galā savas dzimtas apliecinošu zīmolu. Un ir vajadzīgs arī dezinamais irbulītis, ar ko iesvilināt šo darījumu rakstu. Un vēl ir vajadzīgs šis dokuments, kas rakst, kur ir pavadzīme, ja? Un tai pavadzīmē ir vajadzīgs vienkārši tāds zīmoks, ķēnīzemes zīmoks, ja? Kur arī var pasūtīt pa 50 eiro. Ten, un vajadzīgs ir vasks, ja? Un vajadzīgs, lai mēs visi sākam viņus tā kā veidot. Bet galvenais ir jāizstrādā vēl grāmatvedības struktūra. Un jādatorizējuši visu šī sistēma. Jā. Un ļoti vienkārši. Jo katrā dzimtā ir kāds gudrs cilvēks, kurš varētu aplēst, ko tur Anna Stante, kura vāc tur tos un tos mūsu dzimtas invalīdus, ko viņas darbs ir vērts. Jā. Un arī tas, ka mēs paši pa sevi rūpējamies, ir darbs, to visu var ierēķināt, bet tur ir vajadzīgi standartizēt apraksts, cik tas ir vērts viss, ja? Un tāpat tās, protams, darbs, ko citiem dara, jo mēs šobrīd daram lielāko daļu no mūsu darba, mēs daram neapmaksātu darbu. Tā ir visiem cilvēkiem, un tas ir jābeidz. Tas jābeidz darīt, tāpēc, ka tas ir darbs. Un mēs viņu varam šajā sistēmā iekļaut, tāpēc arī mūsu zemi izmirst, ka cilvēki, kuri dara vērtīgos darbus, nesaņem atalgojumu, bet līdz ar to, ka Centrālbanku vada Vašingtonas grupējumi, un Starptautiskais valūtas fonds ir aizliedzis attīstīt iekšējo tirgu, tad attīstās tikai korporācijas, kuras izsūc mūsu tautu. Un līdz ar to ir pēdējais laiks, lai mēs izveidojam sistēmu, kad mēs varam maksāt pa vērtīgiem darbiem un paši būt darbadevēji, saimnieki. Un ar šo sistēmu tas vienkārši notiek. Tāpēc, ka mēs paši aplēšam, kādi darbi ir vērtīgi, nevis kādus tur šie izdomājuši savam ārzemju korporācijas pieņemt mūsu darbā vergu gaitās. Vai šeit, vai ārzemēs nav svarīgi. Tie nav mūsu izraudzīti darbi. Mēs viņus nevēlējāmies darīt, mums vajadzēja iet uz kaut kādu vergu darba tirgu un pieņemt kaut kādos darbos, un tas ir pilnīgi nepieņemami. Tā Dievs nav radījis šo pasauli. Tā ir mīlestības pasaule, un tajā piedāvāju jums atgriezties. Drīkst vienu piebildu vai jautājumu? Jā, lūdzu. Tas ir tas pats, kas bija Angļiem, tie saucamē talīstīka. Talīstīka, jā. Kā kurā vietā? Tieši tā. Viņa, principā, dalās divās daļās, un viena daļa stāpē nu, kaut kādu karaļu vai kas nu jā, skaitās. Drošā vietā. Autoritāti, jā. Tad pēc būtības sanāk tā, ka, ja man ir viena puse un tu esi tas karals, tad es tev varu pierādīt, ka es tev, teiksim, esmu nomaksājis kaut kāds nodevs. Bet, ja tu negribi to, lai es tev pierādu, tu viņu var vienkārši neizvilkt tā. Nu, tur jābūt caurspīdīgai. Caurspīdīgai. Notiek ugunsgrēks, kas notiek. Visam jābūt safučētam digitalizētam. 800. Gada sākumā, man liekas, Anglijas parlaments noteikti, jo viņi nosildināja visas talijas tikas. Šitās te kociņas teica, ka jūs jau pieteik mūs ar šito un nosildināja te reizes arī parlamentu. Nu, tāpēc, ka tas ir visbūtiskākais pierādījums, kā atjaunot pašu pārvaldītu sistēmu. Nu jā, te pa to pašu pārvaldīto sistēmu tātad. Šitas ir tikai... Mums vēl 10 minūtes. Labi. Mums poļi gaida rindiņā. Lai tik pagaida. Varbūt 5 minūtes. 5 minūtes. Jā. Jo mums atvēl jānonas vajadzības. Nu jā, man jādod. Principā šitais ir darbojās tikai tad divpusē. Ja viens ir grib viņu noslēgt, viņš nedarbojās. Nu, protams. Tāpēc mums ir daudz ērtāk izmantot elektroniskos parakstus, kuras var no 3., 4. Un 5. Puses neierobežotas skaits viegli pārbaudīt. Jā. Tagad jautājums, kā tu savus loku cilvēkus, vai kas ar tevi kopā ir, kā tu viņu piespiedīsi izmantot šo sistēmu. Viņi var izmantot, viņi pietiekami labi darbojās. Viņam jābūt ideāli, lai viņam jābūt tehniski realizēt. Nu, jā. Nē, nu, te neviens nav jāspiež. Cilvēki vienkārši ierauga beidzot kaut ko, ko viņi paši var darīt savu darbu. Es esmu piedalījies vismaz 3 šitādu veidu eksperimentos. Jā. Viņi visi ir beigušies ne ar ko, tāpēc, ka mainīt cilvēku paradumus. Tas ir besīgi grūti. A jūs grāmatvedību izstrādājāt? Nē, tur līdz tam tur nē. Nu redz. Es tagad gribu pateikt to, ko turpināt. Es tagad jūtos kā kurmis,
kurš ir dzīvojis 10 gadu tumsā, tagad Dita man ir izvilkus saules gaismā, atver acis, un tagad man stāsts, tur ir skaisti krūmi, tur ir skaisti mešs, es redzu tikai baltu pasauli un neko, saproti? Nu, un tagad tu... Es esmu mīlestību. Jā, tur man stāstīt, ko gribi, es neko neredzu. Es domāju, ka šī brīdī svarīgākais būtu no tās melnās tumsas nevis stāstīt, kas ir saulē, bet ot, ka ir dūma, ka ir nu, izaudzināt līdz tai saules gaismai. Un es tev ieteiktu no sirds aizbraukt uz Tartu. Tur ir krājasdevu sabiedrība, kur ir ieviesus vietējo Tartu naudu. Tas būs pustumsa. Ne, dieniņ, es parādi, zinu, dieniņ, Bristol pounds. Jā, uzņem parādi viņiem to pirmo soli, ja? Redzi, tur jau ir savādāk, tur jau darbojas sistēma, kur nepietiek. Jau darbojas. To pilnīgi nepietiek. Es vienkār nepietiek, pēc tam būs otrais, trešais solis, bet šī brīdī ne, uzreiz saki, es atceru. Ne, visu uzreiz var izdarīt. Lien, es attaisīju acis, ir jādara sistēmiski. Man ir spoža gaisa, mēs neko neredz. Cilvēki, pirmkārt, pusi nemaz netiks līdz tik tālu. Jā, es tiešām esmu. Es jau saku, tu liec kurmim atvērt acis un stāst, cik skaisti pasauli. Es man viens balts. Es zinu, Mīļie, jūs tagad man spoguļojat savus nepatīkamos piedzīvojumus. Un man viņu arī ir gana. Bet taisni redzot, kad ar dažiem video pietiek, lai cilvēks saprastu šo lietu īstenībā. Un vienkārši jums vajag izplatīt. Jums vajag izplatīt un sākt vispār atļauties domāt, ka mēs neesam Starptautiskā valodas fonda vergi. Kuriem pa 25% līdz 100% ir jāņem kaut kādi tur kredīti, kuras pārvalda tikai viņu un kuri var taisīt savās tikai ārzem bankās, komercbankās, kur mums nevien vairs nav, ja? Jeb kāda veida pilnīgi ilūzija naudas aizdevums un dzīt mūs ārā no mūsu sētām. To, ka sistēma ir... Ir krimināli. Ir kropla. Sistēma ir kropla, to mēs zinām. Jā. Es saku, labs piemērs bija, kad...